Čau, mani mīļie draugi, radifani un antifani! Šodien es atkal esmu ar jums es Violeta. Un šodienas tēma mums būs purkanu sula. Purkanu sula būs sastāvēs no selerijas saknes, burkaniem, pus citrona un ananās. Jūs droši varat ņemt svaigu ananāsu, bet es ņemšu... Sāksimies ar burkanu. Sagriežam mazos gabaliņus viņus. Liekam iekšu blenderi. Tā saucam no mana drauga Dženģika. Pēc tam mēs to visu samiksēsim, iemiksēsim. Un būs mums garšīga suliņa. Mēs kādu tikai vienu gabaliņu no selerijas saknēs. Protams, mēs nomaskāsim viņu. Kāpēc es lieku selerijas saknu? Jo, reāli, man viņa ne īpaši ļoti garšo. Viņa man tā, var teikt, negaršo. Bet šajā gadījumā viņa būs ļoti noderīga. Iespiežam iekšā suliņu, citronu suliņu. Jo viņa būs šajā gadījumā liederīga, jo nejūtis tik daudz to selerijas sakni kopā ar visiem tiem garšīgiem sastāvdariem, ko es līkšu iekšā. Iespiedām to suliņu. Pieliekam klāt ananās gabaliņus. O, man jau ir sagriezti viņi tādi. Es ar pirkstiem, zin kā, pati jau dzeršu, pati jau lietišu. Nezinu, cik tur kā... Jūs vienmēr liekat visu to pašu pēc jūsu uzskatiem. Es reāli bišķiņ tā. Man vēl tur suliņa garšīga būs. Es suliņu piemirsu pieliet klāt. Tas nu gan ir šābīgi. Vēm to suliņu, kas mums iekšā ananāsa. Cik labi smaržu pēc ananāsa. Man tik labi rokas smaržam pēc citroni. Ananāsim. Bērnībās gaša. Slēdzim iekšā. Nu labi, pietiks pliņoties. Nāc ar šo. Paskatīsimies, kas mums sanāca. Mums sanāca šitik smuka suliņa. Burkaniņi. Kas tas bija mums? Selerijas saknē, ananās un citroniņš. Lai labi garšo. Es varu just selerijas saknī. Un arī smaržu kā selerijas saknē. Bet īstenībā ļoti garšīgs. Ļoti garšīgs un man ļoti īstenībā patīk. Neko, līdz nākamai reizei un sargēt sevi, sargēt mani un savus radus, draugus, fanus un antifanus. Bučas, mīlu jūs, čau!